Latvieši mīl mašīnas. Jau no bērnības mēs visur tiekam badāti ar mašīnām un sasnieguši 18 gadu vecumu gandrīz visi steigšus metās kārtot tiesības. Man nav tiesību, un šajā video anarhists Edgars stāstīs tev, cik tavs dzīvesveids ir nepareizs un uzspiedīs tev savu fantastisko dzīvesveidu. Un šis video ir tapis sadarbībā ar Mobilī, kas ļauj anarhistiem līdzīgi kā man nestāvēt garās rindās, bet pirkt autobusu un vilcienu biļetes savos telefonos. Tātad arī es uzaugu ģimenē, kur visi brauc ar mašīnu. Man arī likās, ka es 18 gados skriešus došos nokārtot tiesības un nopirkšu savu mašīnu. Bet tad 14 gadu vecumā es nopirku jaunu riteni, pamēģināju aizbraukt ar riteni līdz skolai. Un man tas likās tik forši, es sāku ar riteni braukt uz skolu gandrīz katru dienu. Un vēl uzaugot Rīgā, visur var nokļūt ar sabiedrisko transportu. Un tāpat arī visā Latvijā man nekad nav bijušas problēmas aizbraukt ar sabiedrisko transportu. Un tas arī būtu pirmais iemesls, kādēļ es nebraucu ar mašīnu. Gandrīz visur Latvijā var nokļūt bez mašīnas. Uz daudzām vietām var forši aizbraukt ar vilcienu, bet tur, kur nebrauc vilcienu, var mierīgi aizbraukt ar autobusu. Un tā vietā, lai es te tagad sēdētu un vienkārši jums stāstītu, es varētu arī parādīt un aizbraukt kaut kur ar autobusu. Šobrīd nav idejas, uz kurien braukt, bet es pajautāšu saviem sekotājiem Instagramā, uz kādu Latvijas pilsētu man aizbraukt. 5 minutes later. Tad man atbildējuši super daudz cilvēki, bet visvairāk cilvēki, man liekas, ka teikuši, ka man jābrauc uz Liepāju. Braucam uz Liepāju! Ripojam iekšā! Jā, ar riteni arī var braukt autobusā. Ir tikai mīļi jāpajautā šoferītim un jānopērk bagāžas biļeti. Kāds noteikti teiks, ka ar autobusu braukt ir ilgāk, ar mašīnu braukt ir ērtāk, lā. Bet man īstenībā patīk tas, ka ar autobusu uz Liepāju ir jābrauc 4 stundas. Jo otrais iemesls, kādēļ es izvēlos nebraukt ar mašīnu, ir tas, ka autobusā un citos sabiedriskajos transportos es varu darīt lietas paralēli, kamēr es braucu. Es mierīgi varu lasīt grāmatas, griezt nagus, skatīties YouTube video, vai piemēram šajā braucienā es sarakstīju šī video scenāriju. Vēl es esmu izsteigājis gandrīz visu Latviju, ejot nakts pārgājienos, un pēc tiem pārgājieniem arī sanāk gulēt autobusos un vilcienos visdažādākajās pozās. Vienīgais autobusos nevar paēst, tādēļ es šobrīd esmu diezgan izsalcis. El Liepājnieki, kur tu vari garšīgi paēst? Mājās. Kas ir Liepājai tāds raksturīgs? Darbnīca. Darbnīca, paldies, vecīt! Nākamais iemesls nebraukt ar mašīnu, jo tas ir neveselīgi. Kā teiktu Gačo, un tik tiešām cilvēki, kas brauc ar mašīnām, biežāk ir aptaukojušies, slimo ar dažādām sirds slimībām un tā tālāk. Tānijā, piemēram, valdība rūpējas par saviem iedzīvotājiem. Viņi izbūvē velo infrastruktūru un veicina velo braukšanu, jo ir neskaitām pētījumi, ka riteņbraukšana uzlabo veselību, samazina dažādu slimību risku un paildzina tavu dzīves ilgumu. Nākamais iemesls ar mašīnu braukt ir ne tikai neveselīgi, bet arī bīstami. Tas ir pats bīstamākais transporta līdzeklis. Ceļa satiksmes negadījumi ir numur viens nāves cēlonis jauniešiem līdz 24 gadu vecumam. Uz ielām ir daudz bīstamu šoferi, kas visu laiku skatās telefonos vai runā pa telefonu, kādēļ, lai es sevi pakļautu tādam riskam. Nākamais iemesls, kādēļ es nebraucu ar mašīnu, ir tas ir nenormāli dārgi. Es dažreiz sūdzos par to, ka man Rīgā sabiedriskais transports izmaksā 50 eiro mēnesī, bet tas nav nekas salīdzināt ar to, cik mašīnu uzturēt ir dārgi. Tev ir jāmaksā par benzīnu katru mēnesi, tev ir jāmaksā par pašu mašīnu, tev ir jāpērk tiesību.
Tev ir jā, nevajag pirkt tiesības, kārtojiet tiesības. Un pats trakākais Latvijā ir tas, ka cilvēki brauc ar mašīnu, kaut gan viņi nevar pat īsti atļauties braukt ar mašīnu, jo viņiem tas ir vajadzīgs. Ja tu dzīvo kaut kādā Rīgas nomalē un tev katru dienu jābrauc uz darbu ar mašīnu līdz centram, man liekas sanāk lētāk vienkārši izīrēt dzīvokli centrā un iet ar kājām vai riteni uz darbu, nekā visu laiku uzturēt mašīnu un braukāt uz turienu. Un vispār, ja tu dzīvo ārpus Rīgas kādā mazākā pilsētā, ja pat Rīgu var izbraukāt visu ar riteni, tad pieņemsim Liepāju vai kādu citu pilsētu var vēl vieglāk izbraukāt ar riteni. Priekš kam liepājniekiem ir vajadzīga mašīna, es nesaprotu. Ralf, tev ir mašīna? Jā. Kāpēc tu braukā ar mašīnu? Pastāsti man. Kāpēc tu pa Liepāju braukā ar mašīnu? Nē, nu, iemesls, kādēļ es braukāju, tas ietaupa laiku. Es varu pamosties 10 minūtes no kāda pasākuma vai tamlīdzīgi, un es vienkārši paņem mašīnu un brauc. Vai tad Liepājā riteni nevar tik pat ātri aizbraukt visur? Nu, jā, bet tā riteni tu nevar tik viegli pārvadāt lietas. Ja tev jāvadā tehnika vai somas vai... Bet tā riteni tev ir jāminās pašam. Nu, tas ir sports uzreiz. Tev nepatīk sportot? Es dodu priekšroku ēdienu. Desmitāk baigi dārbi braukt ar mašīnu? Nu, diezgan. Jā. Nu, uz Rīgu. Tas... Cik tev izmaksāja mašīnu? Tā ir mans mammas. Nu redzi, viņš pat, mašīnas ir tik dārgs, viņš pat nepērk mašīnu, viņš vienkārši braukā ar... Un cik benzīna tev sanāk mēnesī iztērēt? Ja man ir ļoti daudz darbi Rīgā, tad nu, visticamāk pie 150-200 eiro. Tu uz Rīgu braukā visu laiku ar mašīnu? Man ir gadījies 4 reizes braukt nedēļā uz Rīgu. Nav lētāk izīrēt dzīvokli Rīgā? Nav tik labi dzīvot Rīgā. Ok, tev patīk Liepājā dzīvot? Liepāja labākā pilsēta. Okay, un tev nepatīk, kāpēc ar autobusu braukt uz Rīgu? Tu nezini, kas tev sēdēs blakus. Mm-hmm. Un tu nekad nezini, vai autobusu šoferis būs ieslēdzis kondicionieru normāli, vai būs par augstu vai par karstu. Nekad nav tikai normāli. Es apstājos tikai tad, ja man baigi gribas tur piestāt paēst vai ko. Un tu montē video vai ne? Tu filmē un tais bildes. Tu vari samontēt video, kamēr brauc autobusā, ja tev nav jābrauc pašam. Nu jā, it kā jā. Bet tu to atsakies darīt, jo tev ir komforts. Jā, man ir komforts. Jā. Palā, tu brauc ar mašīnu? Nē. Nāc parunāsim. Tātad Paulīna, tu dzīvo Liepājā, jā? Es esmu dzimusi un augusi Liepājniece. Tu brauc ar mašīnu ikdienā? Nē, nekādas mašīnas, nē, mašīnām, nē. Ar ko tad tu brauc? Es braucu ar kājām. Tu brauc ar kājām un ar riteni, vai ne? Un ar riteni. Ok, un kā tu var izdzīvot bez mašīnas? Man ir labi draugi, kuriem vienmēr ir aizmugurē vietas mašīna. Un kā tu uz Rīgu brauc bez mašīnas? Es izmantoju autobusu, bet vēl labāk man patīk izmantot Rīgu Liepāja Rīga. To Facebook grupu, jā? Es gribētu ar riteni aizbraukt, bet vēl neesmu saņēmusies. Tev ir arī dzīvoklis Rīgā, vai ne? Vai cik tu maksā par dzīvokli, ja drīkst zināt? Nedrīkst. Nu, viņš maksā par mašīnu 150 līdz 200. Cik tu maksā par dzīvokli, lētāk vai dārgāk? Lētāk. Redz, dzīvokli Rīgā ir lētāk. Tu ar draugiem dali dzīvokli, vai ne? Jā, un ir, dzīvoklis ir Rīgas centrā. Vai tu kādreiz kārtos tiesības brauks ar mašīnu? Ļoti labs jautājums. Es domāju, nākotne to rādīs. Ļoti laba atbilde. Zin kā, man liekas, ir labi, ja tev ir tiesības. Nu, katram gadījumam, ja nu kas, lai tev ir tiesības, bet laikam tuvāko 2 gadu laikā man mašīna taču nebūs. Nē, es piekrītu, tiesības jau nav nekas slikts, es arī labprāt nokārtot tiesības kaut kad, jo jā. Tas arī uzreiz man būtu drošāk braukt ar riteni, vai ja es kādreiz gribu, nezinu, izīrēt kārguru, vai ja es izdomāšu pārdot savu, visu savu iedzīvi un pārvākties dzīvot vanlife, hashtag vanlife, tādā minibusiņā un ceļot pa Eiropu, tam man noteikti nodrāt tiesības. Jā. Mēs varam samesties kaut kā busam. Elektriskiem. Jā, kaut kā samties. Ja tas ir dabai draudzīgāk. Vēl, protams, ļoti svarīgs iemesls, kādēļ es nebraucu ar mašīnu, ir mašīnas ir dabai nedraudzīgas. Es jums tagad te bombardēšu ar faktiem. Vieglās automašīnas 95% no laika stāv nekustīgas. Tātad 95% no savu pastāvēšanas laika mašīnas ir nevis kustībā, bet stāv vai no autostāvvietā garāžā. Milzīga tonu smaga kaste, kas aizņem daudz vietas pilsētā autostāvvietās. Vēl 80% no braucieniem ar mašīnu tiek veikti ar vienu pasažieri, tikai vadītāji pie stūres. Tas ir ļoti, ļoti neekonomiski, ka tikai viens cilvēks brauc mašīnā un aizņem tik daudz vietas. Vēl par izmaksām runājot, mašīnas uzturēt ir nenormāli dārgi. Remontos aiziet. Cik tu teici, Ralf, tev aizgāja remontā šogad? 1000 eiro remontējot auto, un tas pat nav tavs auto. Es vajag, ka stirni ieskrēju pilsētas centrā.
Pagad tu stirni? Ne, nu kā, mēs braucam ārā no Liepājas. Reāli vēl esam Liepājas robežās. Viņi vienkārši ieskrēja lukturī, sasit man lukturi un bamperi un 550 aizgāja. Jā, maiti izdzīvoja. Nu, man labi, ka izdzīvoja. Pastēst, mašīnas vispār viņš stirnu notriec. Mašīnas ir dabai nedraudzīgas, vēl viņas ir dzīvniekiem nedraudzīgas, galina dzīvniekus un cilvēkus, tā kā. Vispār, kāpēc ar tādām metāla kastēm ir jābrauc? Vēl, protams, tas, ka es nebraucu ar mašīnām, tas ir sava veida aktīvisms. Šis video, ko es taisu, arī ir aktīvisms no manas puses. Es stāstu par faktiem un rādu piemērus, kā var nebraukt ar mašīnu. Jo vienīgais veids, kā mēs radīsim kaut kādas pārmaiņas, ir ar aktīvismu. Jo vairāk cilvēki sāks braukt ar riktaņiem, sāks izmantot alternatīvos transporta veidus, jo ātrāk sāksies pārmaiņas valdības līmenī un arī jaunajā paaudzē, protams, ir jāieaudzina tās vērtības, ka ar mašīnu nevajag braukt visur un vienmēr var arī izmantot citus transporta līdzekļus. Mazas bērns var izvadāt arī ar velo bērnu sēdeklīšiem, un jo agrāk tu savam bērnam iemācīs braukt ar riteni, jo veselīgāk un labāk dzīve viņam būs. Vai ne? Fakti! Jā! Fakti! Ok, ja tu pēc šīs aizkustinošās runas neesi pārliecināts, ka jābeidz braukt ar mašīnu, turpini braukt, aiziet mobilī piedāvā arī autostāvvietām nopirkt. Tā kā arī par jums viņi ir padomājuši. Viss kārtībā. Tu ikdienā izmanto mobilī? Jā! Paulīna? Jā, es izmantoju. Cik vien bieži man... Tā nav jāmelo šobrīd. Nē, nopietni, tev ir tāda aplikācija telefona. Tu gribi ielādēt, es to parādīšu. Nē, nevar. Tev vairs nebūs jāstāv rindā. Man vajag jaunu telefonu, tad tu varēsi ielādēt. Tev nopirkt jaunu? Jā. Re, ka tev ir telefons, ko tu melo. Tātad paņem, atver tagad Play Store-iņu. Instalējās. Notiek atvērt. Notiek, tas gan bija ātri. Tātad, kad mēs ielādējam mobilī, tas šitais te oranžais mobilī. Šitās īmes, kādiem tapšiem. Tātad, kāds tavs tālruņa numurs? Tev uzreiz sakonektējās, kodiņš viss ir. Atļaut lokācijai piekļūt, vai ne? Un viss, tu vari braukt. Tev jāpievieno kārti tagad un gatavs. Ok, mēs pabeidzām filmēt video, bet es kavēju autobusu. Tagad Aši nopirksim caur mobilī biļetīti uz Rīgu. Un cerams, ka es paspēšu. Man ir 15 minūtes, auto ostē ir aptuveni 20 minūšu attālumā. Aiziet, braucam! Nekad dzīvē tā nebija skrējis, tik ātri brauc uz autobusu, bet es paspēju. Tā ir viena lieta, kas ir mīnus autobusiem sabiedriskajiem, ka tev ir jāplāno savus laiks atkarībā no transporta saraksta, bet ja viss saplāno laicīgi, ne tā kā es šajā gadījumā, tad viss vienmēr var paspēt. Paldies Ralfam, ka palīdz man iefilmēt video. Easy peasy. Tā ir viņa kameriņa. Viņa man te hosto Liepājā šodien. Paldies mobilī par foršo sadarbību. Noteikti braucat uz Liepāju, te ir reāli forši. Gaidīsim. Kā šo tev sauc? Kazinājs. Kazinājs? Šis ir Liepājs kaut kāds? Jā. Tikai šeit atrodams. Tikai Liepājā atrodams tikai Kazinājs. Tikai šai vietā. Tikai darbnīcā var dabūt Kazināju. Baigi labais īstenībā. Čolūdzu ieliec, kad kā bējumas reiz teica. Garšīgs. Čau visiem. Čau. Kas notiek mītapos parasti? Daudz cilvēku.